Jau šajā nedēļas nogalē pienāks makšķernieku tik ļoti gaidītais brīdis. 1. maijā tiek atklāta laivošanas un spiningošanas sezona. Daugavpils ir ļoti bagāta ar ūdens resursiem. Tā neviena atrodas likteņu pas krastā. Šeit ir arī 12 ezeri un vairākas mākslīgas ūdenstilpes. Līdz ar to ik viens var izvēlēties tīkamāko atpūtas un makšķerēšanas vietu. Taču pirms došanās ar makšķeri uz kādu no mūsu pilsētas gleznainajiem nostūriem der atcerēties dažus noteikumus. Makšķerēšanai visās pilsētas ūdenstilpēs jāiegādājas makšķerēšanas karte, bet, lai zvejotu lielajā Stropezerā, papildus vajadzīga arī licence. To var iegādāties vietnē e-pakalpojumi LV, savukārt personas, kas jaunākas par 16 gadiem vai vecākas par 65 gadiem, personas ar invaliditāti, politiski represētie un cilvēki, kuru mājasaimniecībai piešķirts trūcīgās status, otrdienās un ceturtdienās no 18:00 līdz 10:00 rītā var saņemt licenci bez maksas komunālās saimniecības pārvaldē Saules ielā 5A. Papildus jāievēro arī pārējie makšķerēšanas, vēžošanas un zemūdens medību noteikumi. Daugavpils ūdenstilpes ir tāda paša noteikuma kā visā Latvijā. Tikai runājot arī par lielo Stropezeru, tad ir aizliegta vēžošana. Ja tā būs kādreiz atļauta, tad noteikti arī nebūs licencēta. Aizliegts ir, protams, viss tas, kas saistīts ar aizliegtiem makškarēšanas rīkiem. Murdi, vadi, nakšņodas un pārējie tīkli un ierīces, kas tiešām nav atļauts. Noteikumu ievērošanu pastāvīgi kontrolē komunālās saimniecības pārvaldes speciālisti. Viņi norāda, ka pēdējos gados makškernieki kļuvuši apzinīgāki, daudz retāk pārkāpj noteikumus un biežāk iegādājas licences. Arī vairākus gadus pašvaldības īstenojamās ezeru aizsardzības un zivju pavairošanas programmas palīdz ūdenstilpēm attīstīties pozitīvā ekoloģiskā virzienā. Vienīgais, uz ko aicina makškerniekus, saulēcīgāk iesniegt pārskatus par nozvejotām zivīm. Lūgums visiem makškerniekiem, kas iegādājas licences, tomēr arī pārvalde atgriezt licenžu otrās pusītas, aizpildītās ar nozvejoto lomu, jo tas principā ir viena no licenzētās makškerēšanas noteikuma prasībām, un tas mums ļauj arī pēc tam sacināt tīri statistiski, kāda zivis nokirtas, cik daudz, un arī tas mums ir nepieciešams atskaitēs, kas nododams arī zivju fondā. Mēs vairāk tomēr ceram uz iedzīvotāju godprātību, bet ja tas netiks izdarīts, tad pārvalde un pašvaldība ir tiesības konkrētā personai kādu laiku liekt licenžu iegādi. Atzīmējot vasaras makškerēšanas sezonas sākumu, 1. maijā no 18:00 rītā līdz 5:00 vakarā Lielajā Stropa ezerā Stropa Viļņa pludmalē norisināsies tradicionālais čempionāts spiningošanā pavasara līdeka. Šogad, pielāgojoties valstī esošajiem ierobežojumiem, tas norisināsies attālināti, lomu nofotografējot pludmalē speciāli izveidotajā vietā un iesūtot bildi uz ēpastu. Plašāka informācija par makškerēšanas čempionātu un tā nolikums publicēti pašvaldības vietnē daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.